nu, kā divi uzņēmēji es runāju par to, ka klausies, nu, es tagad, nu, vai ne, investēšu savos darbiniekos un, nu, viņi aizies, vai ne, vai ne, un tad otrs saklausies, bet īstenībā daudz lielākas ziepes būs, ja tu neinvestēsi un viņi paliks, vai ne. Mēģināt saprast, kādā veidā mēs varam iznākt pēc krīzes ārā radošāki, iedvesmotāki, varbūt efektīvāki. Punkts viens, cilvēki pēc krīzes saņem mazāk, strādā vairāk, un jautājums, vai tu redzi, ka pēc šīs krīzes būs tieši tāpat? Zināšanas un dati kļuva vērtīgāki kā jebkad agrāk. Un viena no tām transformācijām ir palikt un turpināt dažādā veidā mācīties. Kas tad būs tas jaunais normālais? Ja arī tu vēlies jaunajā pēckrīzes new normal pasaulē būt ne tikai saglabājis savu uzņēmumu, savu biznesu un savus darbiniekus, bet būt patiešām savā labākajā formā, piesakies mūsu bezmaksas webināram, kurā mēs izstāstīsim, kādas tendences šobrīd novērojams pasaulē un biznesā, kādus soļus tu jau šodien var veikt, lai veicinātu savu uzņēmumu konkurētspējas attīstību, un kā mēs, Treninglab, varam tev palīdzēt, šo uzdevumu realizēt. Tiekamies webinārā!